Arvien vairāk iedzīvotāji vēlas apgūt netradicionālu svešvalodu, to skaitā ķīniešu valodu. Daugavpils universitātē to var apgūt no 2013. Gada. No jaunā studiju gada universitātē iecerēts ieviest jaunu studiju programmas moduli latviešu, krievu un angļu filologu, kā otro obligāto mācīsies ķīniešu valodu. Vairāk stāsta Latgales reģionālā televīzija. Tieši pirms 4 gadiem Daugavpils universitātē ķīniešu valodu sāka apgūt pirmie interesanti. Šodien gan viņi, gan arī Konfucija klases kārtējie absolventi pasniedzējiem demonstrē runas prasmes. Universitātē jau ir izskolotas vairāk nekā 10 grupas un nākamajā studiju gadā ķīniešu valodu, kā otro obligātu apgūs arī latviešu, krievu un angļu filologi. Šāds programmu modulis Latvijas augstākās izglītības iestāžu vidū ieviests pirmo reizi. Mūsu bakalaura programmas tikko izgāja Eiropas akreditāciju, tā ir lieliskā iespēja un arī izaicinājums mūsu studentiem iemācīties tik sarežģītu no mūsu valodas atšķirīgo, bet ļoti aktuālo pašlaik pasaulē ķīniešu valodu. Ķīnas valdība novērtē, ka studenti šeit Daugavpilī mācās valodu un viņi var saņemt certifikātus, kurus atzīst Ķīnas augstāko izglītības iestāžu ministrija. Lekcijas šobrīd vada brīvprātīgie lektori, kuri apgūši speciālu mācību kursu par to, kā valodu pēc iespējas labāk iemācīt ārzemniekiem. Viņi kursos stāsta arī par ķīniešu kultūru un vēsturi. Konfucija klasē nodarbības kopā ar studentiem apmeklē arī pilsētas un tuvāko nolūdu iedzīvotāji. Es jau sen iemīlēju Āziju, interesējos par tās kultūru, mūziku, filmām un nejauši uzzināju, ka mūsu universitātē māca ķīniešu valodu. Salīdzinot ar krievu valodu, ķīniešu valodā ir vienkāršāka gramatika, bet iemācīties visus hieroglifus gan ir ļoti sarežģīti. Interese par ķīniešu valodu visstraujāk aug pēdējo gadu laikā, jo starp Latviju un Ķīnu veidojas arvien ciešāka sadarbība ekonomikas jautājumos, līdz ar to darba iespējas tiem, kas šo valodu pārzina augstā līmenī, ir plašas. Reāli cilvēki šobrīd arī strādā Ķīnā. Ir divas latviešu žurnālistes, kuras padarbojas Ķīnas nacionālajā televīzijā. Tāpēc valoda ir iekustināta un aizgājusi tālāk. Jaunā studiju programmas moduļa par ķīniešu valodas obligātu apguvu rezultāti gaidāmi pēc 3 gadiem, kad pirmie absolventi zināšanas izmantos praksē. Nākamajā studiju gadā ķīniešu valodu visā Latvijā mācīs 13 vieslektori. Divi no tiem būs ar maģistra grādu un dosies uz Daugavpils universitāti. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.